Re! Viss ēters ir te! Nacionālās akustiskās koncertzāles projekta attīstības komiteja vienojusies par atbalstu Rīgas kongresu nama pārbūvē par koncertzāli. Tagad projekta realizācijai vēl jāsaņem valdības atbalsts. Pēc cik gadiem varētu tapt jaunā koncertzāle, par kuras atrašanās vieta tika lausts tik daudz šķēpu, skaidroja Madara Līcīte. Jaunās koncertzāles atrašanās vieta izvēlēt no trīs pretendentu vidus – Kongresu nama, Rūpniecības preču tirgus teritorijas un Andreja salas. Par to, kur atradīsies koncertzāle, lēma vairāku partiju politiķi, īpaši izveidotā attīstības padomē sadarbībā ar arhitektu savienību. Būvēt tas ir tāpat kā ķirurgiem griezt nost, pēdējais līdzeklis, kad vairāk nevar. Tad, kad mēs raugāmies uz klimata izmaiņu draudiem, uz racionālu resursu izmantošanu, tad labāk izmantot esošo, lai viņā ielikt jauno funkciju. Jaunās koncertzāles tapšana ierakstīta valdības deklarācijā, un savs akcepts tās būvniecībai vēl būs jādot ministru kabinetam, kuram šis būs jau trešais mēģinājums pietuvoties koncertzāles tapšanai. Mēs darīsim visu iespējamo, lai sagatavotu šo visu nepieciešamo dokumentāciju jaunam startautiskam metu konkursam, un mēs darīsim visu iespējamo, lai mēs šo metu konkursu izsludinātu vēl šīs valdības laikā, proti līdz oktobrim. Rīgas kongresnām pārbūva par akustisko koncertzāli pētījuma autoru ieskatā ir ātrākais, paredzamākais un izmaksu ziņā pieejamākais ceļš koncertzāles īstenošanai, jo nav nepieciešama papildus infrastruktūras izbūve vai īpaša vietas sagatavošana. Tāpat būtiski esot, ka zāle atrodas pilsētas centrā. No arhitektūras viedokļa ir interesants darbs, tādā ziņā, kā ir jārespektē vēsturiskā ēkas daļa un arī tās vērtības, kas parādās tās interjerā un te pašā laikā ielikt to jauno izmantojumu. Pēc arhitektu aplīsēm no sagatavošanās koncertzāles pārbūvei un konkursa izsludināšanas līdz būvniecībai un koncertzālei ar 1500 skatītāju vietām varētu būt nepieciešami 6 gadi. Savu gatavību piedalīties koncertzāles pārbūvei paudus Rīgas dome ar savu līdzfinansējumu. Madara Līcīte, Olavs Peršovics, Latvijas Televīzija.